kurā Mārtiņš iziet Leonarda labirintu. Jā. Un labirintā es dzirdēju, ka būs arī visādi negaidīti pārsteigumi, jā? Jā. Un tas viss sāks naktī. Es ņemu savās rokās tagad šo vadību. Un Leonarda teica, ka nedrīkst neko laust, jā? Pagaidi, kāpēc es lidoju, kāpēc es neeju? Tu eji? Ā, es eju? Ā, ir sajūt, ka es lidoju. Labi. Ā, tas labirins tāds zemes ir, jā? Tā lai var... Kas tas tāds? Kas tas ir briesmonis. Man ir jāmūk. A, kāpēc tik dīvaini tev pretēji ietās? Tu esi pieredzi jau, ka kontrolēt pretēji uz augšu? Jā. Lai tev patīk tā? Nē. Nē, ieejam opcijās. Kur ir opcijas? Es iesīju. Kur ir opcijas? Tā ir pagaidz settings. Un kas te ir? Nu tā... Touch, jā, nu, touch, kas te būs? Invert X asis noņemt. Jā. Viss. Tagad Super. Būs vieglāk. O, oh, tagad es saprotu, vajadzat kaut ko uztēties, citādus nesaprotu. Un tu pieradi jau pie tā pretējā? Jā. Kāpēc? Tu nemācēji uzlikt? Jā? Gribi iet uz labu. Oh. Iet tajā labā, jā. Labi. Sadegu vai nesadegu? Nē. Tikai viena sirsniņa atņēmās un pienāca klāt puses sirsniņa. Forši. Un es uzslēpināju tev... ejā kaut kādā labā. Tev jākāp pa tām trepēm. Un to visu tu pats te būvēji? Jā. Vau. Wow. Lieki tos blokus. Kur tik daudz akmeņus dabūji? Vai tie ir tev bezgulīgi akmeņi? Nu man ir creative modā bezgulīgi. Ā, creative modā. Tu sataisi un tagad te man jāiet. Un a, kā es zināšu, ka es esmu izgājis to labirintu? Tu nomirs. Tikai, kad nomirs, tad? Es tik ātri atdzīvojos. Labdien. Labrīt. Ārni, es neredzēju, es gandrīz nomiru. Tur ir pilnībā nomiru, bet kas man ir beigās tajā labirintā jāatrod? Tev beigās no viņa jāiziet ārā. Tāds ir. Uz kuriem? Es tu neju par riņķi gadījumā. Bet tur ir tas laba, tā izēja. Kas tie tādi? Tie ir slaimi. Ej, kāpēc man uzbrauk kaut kāds lidojošs? Man te ir jāiet? Jā, atceries. Tu man palīdzēs, ja drusku iziet un... Tev vajag es brūņas. Es tev iedošu brūņas. Kāpēc nomien? Kas, kāpēc? Kāpēc nomien? Nu, turpini, nekas dabūjam brūņas. Labi, es dabūšu. Bet tad vajag aiziet skrietim. Jā, skrietim vajag brūņas? Jā. Nu, labi. Es paņemšu brūņas tev atkal. Nu, man pēdējais trešais mēģinājums būs, bet ja tad, ja es mirstu, tad es mirstu. Viss tāds, you died, un game over. Tev nebija otrais mēģinājums. Man bija divi. Es jau divreiz taču paspēju. Bet tad tev nebija brūņas. Nu, labi, tagad ar brūņām cerams, ka sadzīvoši, ja? Nē, tev arī tajā pirmajā reizē bija brūņas. Labi. Labi. Es tev aiziešu uz to, kur... Tu nomirti. Tu jau vairs nemāki šitā spēlēt, jā? Ja? Tu jau esi pieredzis kā zotu pusi, jā? Jā. Tev bija grūti sākumā. Taču jau tu ātri atkal pieredzi atpakaļ, vai ne? Ļoti ātri, jā. Super, tu vari gan tā, gan tā spēlēt. Tagad tu esi uztrinējis arī ar Riksas. Labi. Jo lidmašīna spēlīties... Oi, kur tu jāspēršu tagad? Neštikot. Lidmašīna spēlīties ir vieši tā, kad es invert. Ir, kad es pretējo posīju. Kad... Nē, tur atkal tur... labi, jo tur tu nomiri. Kur? Te? Nē, tur nē. Tur nē. Tad tev jāiet uz priekšu. Tiešām es... labirintis, tāpēc, ka visu laiku sajūt, ka es eju par riņķi kaut kur. Ejo! Ejo! Kāpēc man uzbrauk kaut kāds? Oh my god! Paga, Mārtiņ, tev ļoti, ļoti maz sirsniņas. Kāpēc man jādara? Es ļoti uzmanīgs. Tu vari nomirt. Tev arī? Mārtiņ. Es tev teicu. A, bet es jau nesapratu, kas man jādara, es uzmanīgs. Es jau domāju, vai man jāskrien ātrāk vai jāstāv uz vietas, ko nozīmē uzmanīgs. Jāstāv uz vietas. Uz vietas jāstāv. Labi, es tev visu atkal iedabūšu. Nu, labi, tagad tava kārta iziet. Parādi, kā tu māk iziet. Nu, labi, es parādīšu. Easy peasy for me. Because I can do this easily. Bet survivalā, jā? Ja? Tu uzliki bruņas tikai? A, bez bruņām tu varētu iziet? Nē. Nevarētu? Tas nav iespējams. Nav iespējams, jā. Tur vajag to, tieši to daudzumu enerģijas, lai tiktu cauri tām labām, jā? Jā, jo bez tām bruņām tu nevari iziet cauri labai. Jā, skaidrs, skaidrs. Labi. Es gribu redzēt, kā izskatīsies ārā iziet no labirinta. Jā? Mhm. Labi.
Es visus bruņus uzlieku. Es, protams, neesmu gatavs te bezgalīgi skatīties. Bet kāds 5 minūtes, kā domāt, cik tev ilgi vajadzēs? Nu, ne tik ilgi. Tu mirsti, bet izdzīvoji. Nu, tu jau arī. Viss ir tik viegli. Tā, tagad. Es tad arī biju. Jā, tu gāji ļoti pareizi. Tikai viena lieta bija. Tev vajadzēja liekt šitam pāri. Es tiekat iekšā? Man tas pats tagad man jāgaida. Kamēr viss atkal uzlabosies. Uzmanīgi, tāpēc ir teicis. Tev vajadzēja teikt pastāvi, nē, nekur. Nā, kāpēc viņš nelādējas? Es fūši tas te ir. Lēni lādējās. Nu, kamēr lādējās, pasties apkārt. Tur ir droši vēl. Priekštusiņu var paiet. Oh, es uz tam pūķiem. Kas tie pa sarkanajiem? Kaļa! Oh. Es varēju. Kas tur aiz tām durvīm bija? Atceries? Nu, tur ir. Novalināju. Tur. Oh, kas tie melni ir uz zemes? Tās bija tavas iepriekšējās bruņas. Tagad ceru. Iet pāri. Kad nomirši tās bruņas pazaudē. Oh my god! Tev ugunīdz visu atņem. Ko tev tās bruņas dod viņas? Kad tev beidzās sirsnīca sāk ņemties mums bruņas vai kā? Es pārņēmu visus tavas bruņas. Oh, super. Tev vēl viens bruņas. A kad tās bruņas tērējās? Vai viņas netērējās? Nu, viņas te laužas. Viņas var salauzties. Bet viņas ir ļoti spēcīgas. Ko tās bruņas dod? Ja tev beidzās sirsnīca nomirst tāpat? Jā. Ja tev ir arī bruņas, jā? A ko dod tas bruņas tev? Kad mazāk ņemas nostās sirsnīca. Jā, vairāk ņemas nost, jā. Jā. Jo tajā labā atceries, tagad nebija bruņas, tu ļoti jāki nomirst. Tā, es esmu gatavs. Tā, man liekas, esmu. Jā. Visi slaimi. Kāpēc tev neinogāja nost nekas ganīt? Kas tas pa zaļā priekšā? Jā, ej, prom. Tu arī ieroci kaut kādu? Ar gaļu sit? Jā. Tu viņu sit ar gaļu? Jā. Kāpēc tu viņu sit ar gaļu? Jā, viss ir ļoti strādāt. Es paņēju kaut ko spēcīgāku, man liekas. Ar ko tu tagad citu? Es situ ar tavām bruņām. Ko? Kāpēc tu nav ieroči? Tāpēc, kad nevar bez... Oh my god, guys. Oh my god. Tev viņi neņem pagaidām neko nosiņš. Nepietieties, jā? Viņš liela ir, jā, tā kā? Tu esi tā kā drošībā tajā labirintas draugā, jā? Sanāk tā kaut kā? Jā, tikai... Tikai viņš ir pārāk, ja tu aki mani. Un cik tu ilgi viņš slaktēs? Viņa daudz ir vai bezgalīgi? Ir daudz, bet nav bezgalīgi. Kur tu paņem normāli ierodas? Nevar kaut kā? Man nav normāls ierodas. Labi, man cik būs jāskrien visam cauri. Labi, es mēģināšu nenomirsītam, bet man... Tas viņa bezgalīgi daudz būs. Nē, kaut kā viņa samazinās, viņa tiek uz zemes. Nomirsti to slaimi! Atņem pusi vienu sirsti neatņem. Lādiet mani ārā, lādiet mani ārā! Tika cauri viņiem. Es izgāju to labirintu. Es izgāju labirintu un man ir... Tu izgāju labirintu apsēdzi. Yes! Super! Oh my god! Beigas bija tāda grūtas dot. Jā. Ar tiem visiem slaimiem. Wow! Un parāda kreativā no augšas visu to labirintu, kāds viņš izskatās. Labi. Un tu sāki visu būvēt no vienkārši zaļā kalnā, ja? Jā. Wow. Rekur, bet es tie slaimi ir tā pa visu labirintu. Jā, šitas ir tas labirintu visu. Ej, izgaties tie slaimi, ja viņi tur visi. Kas tev vēl te ir uzbūvēt šajā pasaulē? Nu, es tagad šitajā pasaulē laikam iešu pie tām mājiņām tur. Un kas tur būs? Nu, tur būs viss kaut kas. Kaut ko vēl būvēts, jā? Nē, es nebūvēšu, es te padzīvošu šitajā te pilsētiņā mazajā. Kas tā? Kaut villageri? Jā, villageri. Un kurš to būvēja? To Minecrafts būvēja, man liekas. Minecrafts pats būvēja šitā, jā? Interesanti. Kur ir visi villageri? Tur esmu mēģinājis tādas mājas līdzīgas būvēt kā viņiem. Nē. Pārāk ar līdzīgas? Jā. Es būvēju daudz grūtāks mājas. Ej, villageri, kur jūs visi esat palikuši? Kur visi villageri ir? O, viņam tu ferma? Ir vajag.
Par... Viņa nepaliek dusmīgi, tie villagers, kad apēdina burkāns. Nezinu. Nu labi, izskatās, ka mēs arī izdarījām visu, ko mēs gribējām šajā ierakstā, vai ne? Izgājām kur ir labrīd. Visi villageri palikuši? Es trīs reizes mēģināju, tu ar pirmo reizi izgāji. Jā. Un tagad tu meklē villagers. Kur ir villageri visi palikuši? Saldījā ēdienā. Atrod villageri visi paslēpušies. Viņam ir česti, kas tur iekšā. Vai kas tur iekšā? Gaļa tikai? Kur cūka? Nē, un vēl sliktākais letter. A, tur ir jāmainās, vai tu vienkārši paņemt? Nu, tur ir jāmainās, bet es arī varu paņemt no viņu čestiem. Bet es negribu, tas čest pārāk empty. Pārāk tukšs, pārāk bezvērtīgs, ja? Jā. Skaidrs. Nu, bet labi. Viņam te arī ir Iron Golems, tas, un ja es kaut ko te nepareiz darīšu, labi, man nogalinās. Labi, atā!